Re! Viss ēters ir te! 16. Gadsimta monētas Rīgas šiliņi. Kuldīgas novada muzeja galvenā krājuma glabātāja Elita Pūrīte pārcelā nesen muzejā nonākušos arheoloģiskos atradumus. Tie iegūti būvdarbu arheoloģiskās uzraudzības laikā, kad vienu mēnesi rudenī pie Kuldīgas svētās Katrīnas baznīcas tika pārbūvēta ietve. Uz galda rindojas lodes, čaulītes, skrūves, pogas, piekariņi, trauku lauskas, gredzeni, gliemežvāki, saktas, zvārgulīši, naglas, nāži dažādu laikmetu monētas un citi priekšmeti, pavisam 146 arheoloģiski atradumi. Pašlaik viņi vēl nav iegrāmatot grāmatās, viņiem vēl tik mēs papildus savus aprakstus vai papildus kādu mērījumu veiksim, precizēsim konkrēto skaitu. Tad krājuma komisijā mēs izvērtēsim, pieņemsim lēmumu, kur tā kā pamatkrājumā varētu būt materiāli liekam un kur tā kā palīga krājumā. Arheoloģiskā uzraudzība notika vēsturnieku un arheologa Andra Tomašūna vadībā. Pie baznīcas zem plānotās gājēju takas tika izsmelta grunts līdz 40-50 cm dziļumam. Uzraudzība notika apmēram 400 kvadrātmetru lielā teritorijā. Šie atradumi sniedz informāciju par Kuldīgas iedzīvotāju sadzīvi 13. 14. Gadsimtā un svētās Katrīnas baznīcas vēsturi no 16. Gadsimta. Šī gadījumā pie baznīcas atrastās deguma kārtas vieta ar apdegušiem jumta kārniņiem, ar izkusušiem bronzas gabaliem. Pateicoties varbūt šī monētiņā, kas tur blakus atradās no 17. Gadsimta, mēģināt skaidrot šādu degšanu ar vēsturē zinām faktu, kad ir nodegusi baznīca, vismaz divreiz ir degusi, un 17. Gadsimta ir pat zināms precīzs laiks, kad tas noticis. Līdz ar to mēs ieroko, teiksim, 40 cm dziļumā no virskārtas varam pat teikt, esam nonākuši jau 17. Gadsimtā. Un arī citi atradumi, kuriem nav virsū gadskaļļa kā monētai, piemēram, ja, arī ir no tā paša laika. Tas mums ir ļoti noderīgs arheologi. Būvdarbu laikā iespējams fiksēta vieta, kur 17. Gadsimtā bijis baznīcas zvanu tornis, kas nodedis poļu zviedru kara laikā, bet baznīcas pusē, kas vērst uz Alekša upītes tiltiņu, varētu būt bijuši hercogistes laikā mūrēti vārti, kuru pamatus atrada būvdarbu laikā. Ar 19. Gadsimtu datējami atradumi vairāk iegūti baznīcas ziemeļu pusē. Arheoloģiskā uzraudzība netika aizstāta ar arheoloģiskajiem izrakumiem, jo būvobjektā celtnieki varēja pamainīt savu būvstaciņas plākšņu iedziļināšanas plānus. Ieva Benefelda, Lants Pešvits, Skrundas televīzija.